apēsta. Ik pa brīdim no Daugavas izkāp velns un vaicā, vai Rīga jau gatava, lai tad to nopostītu. Diemžēl pēdējos 10 gadus velns no Daugavas pārcēlies uz Rīgas domi un jau uzsācis savus posta darbus. No brūkošajā... Ar šādu reklāmu 2020. Gada vasarā toreizējā KPVLV pieteica savu Rīgas mēra amata kandidātu, Saeimas deputātu un bijušo ekonomikas ministru Ralfu Nemīro. Lai gan partijai līgumi par publicitātes un reklāmas pakalpojumu sniegšanu, kas tika uzrādīti arī vēlēšanu deklarācijā, bija noslēgti ar SIA Thumbs Up Media Line, šī un arī vairāku citu klipu idejas nāca no firmas apakšuzņēmēja. SIA Silverback, kuras pazīstamākais līdzīpašnieks un valdes loceklis bija reklāmas speciālists Ēriks Stendzinieks. Aģentūra Thumbs Up Media Line par darbu 2020. Gada vasarā no KPVLV saņēma 124 tūkstošus eiro. Savukārt SIA Silverback no aģentūras par vēlēšanu kampaņas radošo daļu saņēma apmēram 50 tūkstošus. Knap salīdzināja saskaņā ar līgumu tāmēm aģentūras Thumbs Up sniegtos pakalpojumus partijai ar pakalpojumiem, ko aģentūra saņēma no Silverback. Un vairākos gadījumos secināja, ka tie precīzi sakrīt. Tagad jāpievilst, ka aģentūra saņēma arī 15% komisijas maksu. Daudz darbs. Darbs nav meklē darbu. Darbs ir nodrošināt ģimeni. Knap secināja, ka Silverback ziņojumos valsts ieņēmuma dienas elektroniskās deklarēšanas sistēmā tās darbinieku, radošā direktora Stendzinieka un projekta direktoras Vitas Gaismas nostrādātās stundas norādītas mazāk apmērā nekā partijas akceptētajās tāmēs. Piemēram, par visu KPVLV Rīgas reklāmas kampaņas laiku knap ieskatā no tāmēm jāatņem 120 stundas Stendzinieka darba par 120 eiro stundā. Tātad 14,4 tūkstoši eiro bez aģentūras komisijas un PVN. Knap ieskatā arī vairākās citās pozīcijās KPVLV pārmaksāja uzņēmumu Thumbs Up Media Line par vispār nesaņemtiem vai nepietiekam apmērā saņemtiem pakalpojumiem. Kopā ar komisijām un nodokļiem 70 643 eiro un 50 centus. Tādējādi esot pārkāpts no partiju finansēšanas likuma izrietošais princips, ka ar valsts finansējumu partijas rīkojas liederīgi, proti mērķi sasniedz ar iespējami mazāku naudas izlietojumu un pakalpojumu iegādājas par iespējami izdevīgāko cenu. Tava nauda. Lai tev tiktu dots, kādam tiks atņemts. Kam? Aizdomīgām firmām. Vienīgais no 2020. Gada vasaras valdes locekļiem, kas joprojām palicis partijā, nu jau par cilvēcīgu Latviju un tās valdē, ir Saeimas deputāts Māris Moržvillo. Viņš uzskata, ka knap pārmetumi esot nepamatoti, bet lēmumi par finansējumu apturēšanu un 70 tūkstošu eiro atmaksu sasteigti, lai knap 15. Janvārī varētu neizmaksāt partijai pusi no šogad paredzētās naudas, ja vairāk nekā 320 tūkstošus eiro. Neviena vārda nav par to, ka kaut kādi pakalpojumi būtu par dārgu, iepirkti, nu, pārsniedzot kaut kādas tirgus cenas, izlietoti nesaimnieciski. Bet šeit pārsvarā pārmetums ir par to, ka partijas un līgums slēdzēja teiksim, attiecības no partijas puses bija arī jākontrolē, ko dara arī šīta līgums slēdzēja izpildītāja trešās personas, kas savukārt ar partiju nav slēgušas patiešo nekādu līgumu. Knablējumā redzams, ka paskaidrojumi snieguši visi tā laika KPVLV valdes locekļi, kuri stāstīja, ka par kampaņas organizēšanu atbildīgie no valdes nozīmēt Rīgas mēra amata kandidāts Ralfs Nemīro un Ēriks Pucens. Šobrīd abi vairs nav partijas biedri. Pucens vēlāk knap stāstīja, ka bijis iecelts par kampaņas tehnisko direktoru, taču procesā viņš faktiski neiesaistījās un bija formāls palīgs, kas parakstīja dokumentus. Visus līgumus ar Thumbs Up un pieņemšanas nodošanas aktus viņš parakstījis, neredzot atskaites par konsultāciju sniegšanu, bet esot paļāvies uz Nemīro apliecinājumiem, ka visi darbi ir veikti pilnā apmērā. Nemīro bija tas, kurš uz valdi atveda Thumbs Up Media Line pārstāvi Tomu Lūķu un Stendzinieku. Tagad Nemīro, vairs nebūdams nevienas partijas biedrs, uzskata, ka valsts finansējums partijām esot pārāk liels, jo pārsniedz vēlēšanu kampaņu limitēto tēriņu griestus. Par to, vai šie līdzekļi ir iztērēti liederīgi vai neliederīgi, es savus paskaidrojumus sniedzu knabam un apliecinu tātad vēlreiz. Ka tajā brīdī, kad notiek priekšvēlēšanu laiks, tas ir nu, reklāmistiem, nu, diemžēl, bet pļaujas laiks. Un viņi cenas acīmredzami palielina pat nevis par procentiem, bet pat par reizēm atsevišķos gadījumos. Līdz ar to mēs, veidojot kampaņu, sastopamies ar to, ka cenas ir kāpušas. Nav tāds viens atbildīgais, lai gan visi tagad ar pirkstiem, protams, norāda uz vienu,
bet valde ir atbildīga kopā, jo tajā brīdī, kad mēs pieņēmām lēmumus, tad visi arī piedalījās. Ja gadījumā kāds tiešām uzskatīja, ka viņš nav apmierināts ar kādiem no procesiem, jo neapšaubām vajadzētu celt iebildumus un tos tad attiecīgi noformēt. Tas nenotika. Vēlēšanu laikā Thumbs Up Media Line strādājušais Toms Lūcis un CS Ilverbeck valdes locekle Vita Gaisma de facto apgalvoja, ka klienta konsultēšana vēl pirms oficiālā līguma noslēgšanas reklāmas jomā esot ierasta prakse. To, ka kaut kādi pakalpojumi netika sniegti, bet nauda par tiem gan saņemta, viņi noliedza. Arī kampaņas radošajam tēvam Ērikam Stendziniekam ir savs skaidrojums par knap konstatētajām nesekretībām. Stundu uzskaitīšana ir viens no kretīniskākajiem darba samaksas kalkulēšanas veidiem, jo ļoti bieži ir tā, ka es izdomāju ideju jau pirmajās 5 minūtēs, kad es tiekos ar klientu, bet es nevaru viņam izrakstīt rēķinu pa 5 minūtēm, teiksim, par 10 eiro. Ja. Tāpēc stundu likums nav nekādā sakarā ar to, cik es tur faktiski esmu pavadījis. Es tam lieku pa virsu visu savu, nu, tur, teiksim, izglītību, dažu 100 000 eiro vērtībā, ja, savu pieredzi 25 gadu garumā, savu track rekordu, un no tā veidojās cena. Kāda fakto skaidroja vairāk iesaistītie, KPVLV līguma tieši ar Stendzinieka firmu Silverbeck nebija, jo pa vidu bija aģentūra Thumbs Up Media Line. Noprotams, ka šādā veidā distancēties no politiskās reklāmas vēlējies pats Stendzinieks. Arī tagad viņš uzsver, ka Silverbeck bijuši kā kurpnieks, kam iedod zābaku, viņš to vienkārši salabo un nosauca cenu. Pirms Saeimas vēlēšanām Stendzinieks KPVLV gan skarbi kritizēja, taču pusotru gadu vēlāk tomēr piekrita šo partiju strādāt, jo, kā pats saka, divi lielākie huligāni, kas viņus ievilka Saeimā, Artus Kaimiņš un Aldis Gobzems, no tās bija prom. KPVLV izgāšanās Rīgas domas vēlēšanās bijusi likumsakarīga, tagad atklāts ir Stendzinieks. Viņi nebija tik uzcītīgi, kā viņa regulārais politiskais klients Ainārs Šlesers. Viņam šķita, ka viņi paši ir tik ļoti mīlēti un populāri, un ja vēl tur Ēriks kādā stūrītī, kādā brīdī drusku piepalīdzēs, mēs varam vispār atslāpt un neko nedarīt. Un tad es teicu, ka būs augsta duša, un es šeit redzēju vienkārši baru ar sliņķiem, kas cerē, no Stendzinieks, tad jau mēs tā patiksim, un es brīdināju, nu, tā, ko varēja to darīt. Iepriekš Stendzinieks medijos saistībā ar KPVLV Rīgas kampaņu publiski noliedza. Tagad reklāmists skaidro, tas tāpēc, ka līguma ar partiju viņa firmai nebija, un viņš arī nesot gribējis iet jautātāju pavadā.